Re, viss ēters ir te! Pēc gāras smaga un pārdzīvojumiem pilna ceļa, simtiem ukraiņu šķērso Polijas robežu, lai nokļūtu drošībā. Polijas varas iestādes veido pirmās palīdzības centrus robežu punktu tūmā, lai sasildītu, pabarotu un aprūpētu nogurušos cilvēkus. Un vienā robežu punktā pat laban atrodas arī mūsu filmēšanas grupa Ina Strazdiņa un Ingus Graudiņš un Lūk, viņu redzētais. Šeit Berdišķes robežu punkts, kas savieno Poliju ar Ukrainu, ir lielu sirdsāpju un tajā pašā laikā lielu cerību pilns. Ik pa laikam šeit ierodas automašīnas no Ukrainas puses ar Ukrainas numurzīmēm, vieglās automašīnas, pusautobusi, lielie autobusi, cilvēku pilni. Pārguruši, bet tajā pašā laikā atviegloti, ka tikuši drošībā. Šeit arī pulcējas sagaidītāji, radinieki, gan Polijā dzīvojošī ukraiņi, gan arī mēs satikām, piemēram, pāri, kas bija atbraucis no Berlīnas, lai sagaidītu savus draugus. Ir sazvanīšanās un cerības sagaidīt jau tuvākajā laikā viņus šeit. Un mēs satikām, piemēram, Nastju, kuras ģimene šobrīd dzīvo Kijevā, un kā viņa pati sacīja, slēpjas bumbu patvērtnēs naktīs, bet ļoti cer, ka tiks izveidots kāds drošības koridors, un viņi varēs izbraukt. Un tajā pašā laikā Nastja vēlas palīdzēt citiem ukraiņiem, kas šeit ir ieradušies, un savā mazajā Baltijā Opel automašīnā ir ierīkojis tādu kā sasildīšanās iespēju ar tēju, un piedāvā arī cilvēkus ar automašīnu aizvest uz citām vietām Polijā. Un mēs satikām arī divus vīrus, kuri sacīja, ka vēlas doties otrā virzienā, jo viņi vēlas iet palīgā savai dzimtenē, proti karot par Ukrainu. Bet kopumā šeit kopējā atmosfēra ir mierīga, organizēta, cilvēki atbrauc, satieks un aizbrauc tālāk. Bet Polijas varas iestādes, zinot, ka šī plūsma turpināsies, vairākās vietās pie dažādiem robežu punktiem sāk veidot palīdzības centrus, lai cilvēki sasildītu, piedāvāt medicīnisko palīdzību, ja nepieciešams, vai kā citādi stiprināt šajos grūtajos laikos. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Polijas.